Svēka ielas reģistratūrā neviens neatbild. Izskatās, ka sabrukums ir sācies. Labrīt, Vaira. Šeit Dita zvana. Jā, Dita, es esmu atvaļinājumā. Nu, forši, es tagad ne pa darbu taisni zvanu. Es taisni gribēju paprasīt, kā tu pati jūties pēc visu šitā. Man vispār kājas laustas, slimības lapas. Ai, vēl pat tā. Bet, nu, bet nu visa tā puļķošana tev nešķiet tev veselīgi ietekmējusi, ja? Tu baigi daudz bija, tev bija jāņem tik daudz tie testi, vai ne, darbā visu laiku? Ai, nē, tas nekas, nē, tas man pilnīgi neuztrauc. Tur tu nejūti nekādas sekas, tu nav bijuši, ja? Es vispār es iedomājos tev zvanīt taisni cakarā ar to, ka es atceros, ka tev Mārtiņš dēls, kā viņš jūtās? Nu, viņam vispār slikti ir veselība, bet viņš hepatīti ārstēja un... Viņam tagad diezgan liela, viņš arī sapotējās, bet saudāt nevarēja, viņš bija slimnīcā. Neko, poti viņš normāli pamesa. Jā, es vienkārši tagad risinām zinātniski te komisiju sakarā ar visu šito eksperimentālo daļu visam tam injekcijām, ja? Jā. Un tur vienkārši atklājās, ka tas ir līdzīgs variants arī ar to, kā viņi taisīja AIDS, ja? Visi tā... farmakoloģiskā. Ko taisīja, es nesapratu? To HIV un AIDS ārstniecības protokolus, jā. Ja? Ļoti līdzīgi, tas viss notika pēc vienas schēmas, ja? Un iespējams, kad vispār tāds HIV absolūti nekāda AIDS neizraisa. Es atceros, ka tev bija tas, tur viņam tāds diagnozes uzliktas, bet izskatās, ka tas viss bija uzlikts vienkārši, lai tās zāles tur, bet tās zāles bija kaitīgas. Viņš joprojām ir uz tām zālēm? Kāda tev pieredze ir? Nu, es tagad nezinu, kādas tur studaņi. Tas, kas bija pret HIV tur. Nu, nē, viņš hepatīto ārstēja. Tev vārdu sakot, viņš tur neko. Tu man kādreiz teici, ka viņam bija viens periods, kur viņam mēģināja iestāstīt, ka viņam bija HIVs. Jā, viņam mēģināja, bet viņš tur negāja. Jā. Tas pārgāja, tas periods, ja? Jo tur viņi tieši tāda schēma bija uztaisījuši, ka viņi visus šitos parastās slimības salika vienā diagnozē un mēģināja pārdot tās HIV zāles, kuras izraisīja drausmīgas diagnozes īstenībā. Jā. Tad vismaz to viņš visu ir ticis vaļā un pārdzīvojis. Nu, malacīši, malacīši. Un tad es vēl domāju paprasīt tev vienu jautājumu par šo smago gadījumu, kas tev bija ar Edgaru. Aha. Kad tu viņu vedi mājās, kāds tev bija priekšstats, viņš bija... Viņu tur kremējis, viņu vedu urnā. Tu viņu pirms kremēšanas redzēji vispār? Redzēju. Un kas viņam bija pa diagnozi tur uzlikta? Nu, nekas, ir kā suicīts. Viņam asinis nebija trūkums, to tu ievēroji, kā viņš iztījās, viņam nebija asinis nolaists vai vēl kaut kas tāds? Viņš kā nē, nu, zini, grūti pateikt. Nu, protams, ka grūti pateikt, bet un nekādas obdukšūnas tu nedabūji tādas, ja? Obdukšūna, neatkarīgi ekspertīze netika taisīt, ja? Nē. Nu jā. Nu, grīž, kam man tas zini? Nē, es saprotu, protams, tev tāpat tas viss bija baigi smagi, viss sāprāt. Tur vajadzēja kremēt sevi, māt visu to, un tad vest, noformēt dokumentus un braukt mājās. Jo mēs šeit tagad esam ievērojuši, ka ļoti daudz medicīniskas slepkavības arī notiek, un asinis tiek nolaistas. Nu, kas tur bija, es
protams, nezinu, jo pēc tam man teica, ņemiet advokātus, būs tiesas, un tur kā izmeklēšana, nu kāds man tur šaus advokāts, nu, nav jau tev spēka, un tas viss drausmīgi naudu, tas viss neiespējami, nu, bet vienkārši notiek baigi daudz medicīniskās slepkavības, un tieši Anglijā, ja, un tieši jauni cilvēki tur asins viņiem nolaiž priekš visādām tur atjauninošām procedūrām, un viss kaut kas tāds šaus. Nu, jā, viņš bija jauns iespējams. Jauns un ļoti veselīgs un skaists, un tieši tāds, tur man liekas, tur ir tāda teorija, ka karalinams pat izlieto to, lai atjauninātos, atjauno asinis no jauniem cilvēkiem. Viņš jau bija veselīgs, jā, veselīgi ir. Jā, un ģenētiski viņiem piemērots. Var sakot, es tev izsaku līdzjūtību, ka es tev apgriezu galvu ar visām šīm smagām atmiņām, bet mēs dzīvojam žausmīgā laikā un turpināsim izdzīvot un sargāsim mūsu bērnus un mazbērnus. Cik tev viņi tagad ir tie mazbērniņi? Divi. Ai, laimīgā. Labi, mīļumiņ. Paldies tev par sarunu un mīlu jūs visus. Atā. Labi, paldies atā, lai tev veicas atā. Paldies.